Re! Viss ēters ir te! Šodien ir zaļā ceturtdiena, un tātad priekšā četras svētku brīvdienas. Un tas allaž nozīmē krietni vairāk darba valsts policijai. Un šobrīd esam sazvanījušies ar valsts policijas satiksmes uzraudzības un koordinācijas biroja priekšnieku pienākumu izpildītāju Arturu Smilgu. Labrīt! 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 Jā, nu svētku laiks tātad tuvojas, principā jau gandrīz ir klāt. Cik plašas kontroles būs turpmākajās dienās un kam policija pievērsīs pastiprināt uzmanību? Jā, tātad, lai nodrošinātu sabiedrisko kārtību un ceļu satiksmes drošību no šodienas līdz 19. aprīlim valsts policija visā Latvijas teritorijā iespēja robežā strādāt pastiprinātā režīmā. Tiks organizēts arī masveida pārbaudes ar mērķi atklāt transporta līdzekļu vadītājs, kuri vada transporta līdzekļu būdam alkoholu. Narkotisko vai citu apreibinošo vielu ietekmē. Tāpēc aicinu cilvēkus būt atbildīgiem, nesaisties pie svētku stūras apreibinošo vielu iespaidā un arī apkārtējiem cilvēkiem seku līdzi, lai neviens nesaistos pie stūras reibumā. Jā, cik plaši policijas spēku vispār tiks iesaistīt drošības kontrolē uz autoceļiem visā Latvijā, vai tas būs krietnī vairāk, kā teiksim, ikdienā? Tas būs vairāk kā ikdienā, jā, bet tad mēģināsim iesaistīt maksimāli daudz tos esošos resursus, kas mums ir pieejami. Tāpat izmantošu iespēju gribētu pabrīdināt arī satiksmes dalībnieks, ka sākoties šim te siltajam laikam, arvien vairāk ceļu satiksmē strādās moto, velo braucēji un elektroskreiritēji vadītāji. Tāpēc aicinu nebūt šiem vadītājiem pārgalvīgiem, ievērot noteikumus un tāpat arī pārējiem satiksmes dalībniekiem cienīt apkārtējos satiksmes dalībniekus. Un tāpat gribētu atgādināt transporta līdzekļu vadītājiem sevišķi tiem, kas jau paspējuši saviem spēkratiem nomainīt ziemas riepas uz vasaras riepām, ka naktī joprojām ir 0 un mīnus grādi, un līdz ar to ceļu varbūt aplodojuši. Tāpēc svarīgākais ir būt uzmanīgiem. Jā, ļoti daudz vērtīgi atgādinājumi no jūsu puses šajā rītā. Jā, vakar arī policija jau ziņoja, ka Rīgā Ieriķu ielā pa sabiedriskā transporta joslu apbraucot automašīnu rindu ar ceļu policijas drona palīdzību stundas laikā ir konstatēti 12 agresīvi braucēji. Mēs vienkārši klausāmies, jūs arī stāstāt, ka policisti būs arī vien vairāk cilvēku resursi, droni. Mēs zinām, ir arī kaut kad kameras uz apģērba. Var teikt, ka policija kļūst arvien, nu teiksim, arvien dažādāki instrumenti ir jūsu rokās, un ja nekas cits cilvēkus nespēja motivēt, tad varbūt šis arī ir viens vēstījums, kas visiem jānodot, ka gan no gaisa, gan no ceļa malas, gan visi sādi, jūs sekojat līdz situācijai vai ne, un šo iespēju pieķert dažādus pārkāpumus arī kļūst arvien vairāk. Jā, mēģinam izmantot arī mūsdienu tehnoloģijas, būt solī ar laiku. Šis te viss ir izmantots, lai maksimāli efektīvi izmantot šos policijas resursus. Ja mēs būtu strādājuši bez šiem droniem, nu, varbūtība noķert šādas te pārkāpējas, kāds bija Ieriķu ielā, būtu daudz mazāk, varbūt vienu, divus varētu noķert. Bet nu, šādas te tehnoloģija izmantošanas ļoti efektīvāk padara mūsu darbu. Tāpēc, jā, būsim, mēģināsim būt visur un uzraudzīt šo te likuma pārkāpējas. Jā, protams, ceram arī jūs autovadītāju un citu satiksmes dalībnieku godaprātu un tiešām ievērot visus satiksmes noteikumus. Un mēs noteikti vēlam mierīgu svētku laiku visiem valsts policijas darbiniekiem un paldies šorīt par sarunu. Paldies jums. Paldies. Paldies, sarunājamies ar Arturu Smilgu no valsts.